Drīzumā paies 100 dienas kopš pašreizējās valdošās koalīcijas izveides. Tas jaunajām valdībām parasti ir tāds iestrādāšanās laiks. Šoreiz gan īsti iestrādāties nesanāca. Jau uzreiz pēc izveides nācās ķerties pie budžeta sagatavošanas, arī pie dažādu ugunsgrēku dzēšanas te vai katrā nozarē. Cik veiksmīgi valdībai izdevies tik galā ar šiem un citiem izaicinājumiem, par to runāsim ar sabiedrisko attiecību speciālistu un politologu Filipu Rajevski. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt pie mums. Nu ko, paanalizēsim, kā tās pirmās 100 dienas ir pagājušas. Šī gada valsts budžets, pieņemšanas process, finansējums, sadalījums. Ko liecina pat budžeta pieņemšana? Cik saliedēta īsti bija koalīcija? Es domāju, ka budžeta pieņemšana liecina to, ka ir diezgan, es pateiktu, ļoti saliedēta, jo viss šausmas stāsta, ka nu nav pietiekošs vairākums, tas radīs spriedzi, vēl kaut ko. Tas viss nav piepildījies. Viņi ar šo savu nelielo vairākumu ir spējuši budžetu pietiekoši ātri, atbilstoši plānam, ko paši uzstādīja pieņemt, nobalsot bez kaut kādiem milzīgiem pārsteigumiem. Tas viss notika, nu, varbūt vienīgais, kas bija tas jokainā atgriešanās uz nakts sēdi, kad nu, tas jau gadiem nav bijis nakts sēdes. Es domāju, ka varbūt nākošais gads būs ne tikai nakts sēdes, bet arī atjaunās alkohola tirdzniecības saimā, lai būtu interesantāk to nakti pavadīt. Bet kopumā tomēr tas budžets tika pieņemts raiti un bez lielām aizķeršanām. Un arī tie darījumi tika slēgti, kā mēs redzam, nu, tā kā tam jābūt ar politiskajām partijām, aiz aizslēgtām durvīm, nu, nebija tāda ļoti agresīva publiska cīņa. Jā, bet ļoti labi, ka pieminēšu atgriešanos pie nakts sēdēm. Par ko tas liecina? Vai koalīcijā bija bažas par to, ka varētu pietrūkt balsis vai pietrūkt tikai laika? Es varētu tikai izvirzīt hipotēzi, ka nu, varbūt kādam bija jābrauc uz komandējumu nākošā dienā un nebūtu balsu, tad, nu, tad līdz lidmašīnai. Un tad tā, kaut kā. Nu, tā ir tikai mana hipotēze. Jā, bet nu, tas, ko mēs redzām pēdējā laikā, runājot tieši par premjera Kariņa attieksmi pret koalīcijas partneriem, tad bieži dzirdām tēzi beidziet čīkstēt par to, ka vajag vairāk naudu, dodiet reformas. Jo, nu, tad tur arī tā nauda reformējot sistēmu atradīsies. Kā jūs teiktu, vai tas tādu autoritātes pieskaņu dzels dūri prasīto stingrību liecina vai kā? Es domāju, ka Kariņš meklē sevi, jo, ja mēs atceramies iepriekšējo valdību, kur viņš vadīja, viņam bija ļoti viegli. Viņš varēja absolūti mierīgi izgrūst kaut kādās nepatīkamos momentos priekšā ministrus. Tie ar lielu prieku metās mediju saplosīšanai. Un viņš varēja mierīgi tad ar vēsu smaidu pēc tam pakomentēt, kā nu viņiem ir gājis. Šī valdība ir profesionālāka, ministri ir profesionālāka. Viņi saprot, ka apriekš kam mesties uz ambrazūras tajā situācijā, kad tev jau ir premjers, komandas kapteins, kā mēs zinām, kapteins pēdējais pamet kuģi. Un šajā gadījumā kapteins arī uzņemās atbildību par visu kuģa teiksim tā, darbības gaitu. Un šajā situācijā, es domāju, tā ministru gatavība, nu tad Kariņkungs, nu tad tā ir tā kā jūsu problēma. Iespēlēt Kariņam, tas liek viņam pārdomāt veidu, kā vadīt šo koalīciju, un viņš saprot, ka nu, viņš negrib būt par aizbāzni visos caurumos, un šajā gadījumā viņš grib tad atrast savu vietu, nu tad labi, ja es esmu kapteins, ja jūs man piedāvājat šo lomu, tad es arī kā kapteins sākšu jūs izrīkot un arī atdot pavēles. Un šis ir tas, kas notiek. Nu, tas tāds, viņš vienkārši meklē sevi jaunajā konstrukcijā kā vadītājs. Ja, nu šim kapteinim drīz būs jauna vētra. Aprīļa beigās gan pedagoga arodbiedrība sola rīkot jaunu streiku, kam varētu pievienoties arī mediķi. Vai tas varētu iezīmēt kādas jaunas plaismas rīvēšanos koalīcijā starp izglītības, veselības ministriem un premjeru? Nu, ja mēs runājam par veselību, tur viņš atļaujās būt agresīvāks, kā mēs skatāmies. Viņš, nu, beidziet čīkstēt, tas ir tas. Izglītība, tas ir vienotības tā kā lauciņš, un šajā situācijā viņam jābūt ir stipri uzmanīgākam. Es nedomāju, ka viņš grib ienest kaut kādu rīvēšanos starp ministriem un koalīcijas iekšienē savā partijā, jo es nedomāju, ka šajā partijā ir tāpat viegli. Tāds dramatisks balsu pieaugums parlamentā rāda spriedzes vienmēr politiskās organizācijās un šajā situācijā viņš negrib to spriedzi iekšpartijiski palielināt. Līdz ar to es domāju, ka tā izglītība ir lielākas cerības, ka viņš pievērsīs uzmanību nekā veselībai. Bet starp citu tāda nu, interesanta situācija veidojas. Budžeta izdevumi ir patiešām objektīvi lielākie, kādi līdz šim ir bijuši. Un ir dažādi pieaugumi dažādām nozarēm un tam līdzīgi. Un tomēr no
nozarēm dzird, nu, tiešām, nu, ugunsgrēks, grēku plūdi, viss beigsies, neārstēs, nemācīs, un vispār viss ir ļoti, ļoti slikti. Kā jūs skaidrojat šo disonanci? Nauda ir, objektīvi ir vairāk nekā bija iepriekš, situācija sliktāk vismaz publiskajā telpā vēstījums tāds. Nu, es domāju, ka viena no lielajām problēmām, ko pārmanto šī valdība no iepriekšējās, iepriekšējie 4 gadi bija raksturīga to, ka nekas nenotika valsts administrācijas sakopšanā un valsts pārvaldībā. Es pat teiktu tieši otrādāk, tā mūsu atpalicība, ko mēs redzam ekonomiski no mūsu kaimiņiem, ir sekas tam, ka valsts aparāts nestrādā uz sabiedrību, nestrādā sabiedrības interesēs, bet valsts aparāts vairāk strādā savās interesēs. Un tad, kad tu savās interesēs strādā, tad tev nekad naudas nav pietiekoši. Līdz ar to šī domāšanas maiņa ir tā, kas ir nepieciešama, vai šī valdība var panākt šīs domāšanas maiņas. Nu, to mēs uzzināsim pēc 4 gadiem. Tas nenotiek, to nevar vienā dienā pārmainīt, bet tam, kam būtu jābūt pa pamatu, tas ir pašu ministru piemēram, jo, nu, tā teikt, par to zīvi un to galvu mēs visi zinām stāstu, un šajā situācijā galva ir jāparāda, ka viņi ir gatavi un ieinteresēti strādāt sabiedrības labā un ar visu savu rīcību šo nodomonstrēt, un tad arī aparāts pieskaņosies tai galvai. Jā, nu, protams, būtisks jautājums te pēdējā laikā ziņu virsrakstos. Izglītības ministre Čakša bija nonākusi, viens ir šī te skolu tīkla reforma. Nu, skaitļi liecina paši par sevi. Tiešām ļoti daudzās skolās skolotāju un bērnu attiecība ir ļoti tāda zema, kas nozīmē lielas izmaksas. Vēl arī bija jautājums par sportistu finansējumu, tad atņēma, tad atdeva. Kā jūs redzat, cik labi ministri Čakša tiek galā šobrīd ar saviem pienākumiem? Tā problēma, nu, par to izglītību runājot, tā viena no problēmām, es domāju, ka ne jau tajā bērnu skaitā uz skolotāju. Mums nebūtu problēma ar šo skaitli, jo viņš, mēs varam salīdzināties kaut vai ar Somiju, kur arī ir nelielas skolas ar mans bērniem. Ja mums būtu rezultāts, tā ir tā problēma, ka izglītībā, ja tev ir tiešām nedēļas bērnu skaits uz skolotāju, būtu jābūt fantastiskiem rezultātiem, jo taču skolotājiem ir iespēja pievērst uzmanību katram bērniņam, kas ir īstenībā milzīgs iegūms. Un centralizēta eksāmenu rezultāti, diemžēl, līdzina pat tieši pretēju. Un PISA indeksā arī mēs esam kaut kur tālu. Tāpēc tā ir tā problēma par to, nu, ja tu tā nevari, nu, tad ir jāmaina savādāk. Tev ir jāmaina tā sistēma, kamēr tu dabūji rezultātu. Nu, un stāsts par to, ka, nu, katram bērnam vajag skolotāju, tas skolotājs nav kvalificēts. Es atvainojos, nu, ja tur nekas nesanāks. Ja tas pats, jums paši atcerieties šovu, grib būt gudrāks par pieklasnieku. Ja skolotājs nav gudrāks par pieklasnieku, tad nesanāk. Pēdējā laikā gan izglītības un mediķu problēmas ir aizvainojušas lielākais skandāls šobrīd valdībā par NBS iepirkumu, it kā par 220 miljoniem vai citu summas arī tiek minētas. Premjers ir uzdevis arī laikam vakar tad šo līgumu laust, vismaz meklēt iespējas to laust. Kā jūs prognozējat, kā tā šī lieta attīstīsies tālāk, un vai tam varētu būt arī kādas politiskas sekas? Viņam būtu jābūt politiskām sekām, jo NBS ir viena no tām institūcijām, kas bauda ļoti augstu uzticības sabiedrības, un šāda veida skandāli ļoti nopietni ietekmē NBS reputāciju un tā. Līdz ar to tā rīcība jābūt ārkārtīgi stingrai, lai nepaliktu kaut kāda pēcgarša pret šādu skandālu, un tas neietekmē kopējo NBS tēlu, jo NBS ir tomēr tā institūcija, kur saņem ļoti nopietnu finansējumu, un tu nevari uzticēties NBS-am, ja tu neuzticies viņas sīkās lietās, tad kā tu var uzticēt visu valsts drošību? Vai aizsardzības ministrs jūs par šobrīd tiek galā ar šīs krīzes menedžēšanu, teiksim tā? Vai tas tiek vienkārši mēģināts novelt uz iepriekšējās? Nu, tur ir gan mēģinājumi parādīt, ka iepriekšēji pie vainas, bet arī tā preses konference, kuru sasauc ministri, tas arī bija tāds neraksturīgs gājiens, tad tā bija uzņemšanās atbildības. Nu, un tas tāpēc ir ļoti interesanti, ar ko tas beigsies viņai kā ministrei, jo viņa neraksturīgi paņēma to atbildību, ka viņi tagad menedžēs šo krīzi. Tur ir varbūt gan labi, gan slikti, pagaidām mēs vēl rezultātu neredzam, vēl tas skandāls iet uz priekšu, bet tur varbūt gan galīgi ļoti slikti sagraut imidžu un sagraut reputāciju ministrei, gan arī viņi var parādīt, ka viņa ir spēja menedžēt sarežģītas krīzes. Bet nu, tā situācija ir tiešām interesanta, jo tas iepirkums netapa šīs ministras laikā, jā, pat tiešām tas ir tāds pamatots arguments, bet tajā brīdī, kad sāk prasīt detalizētāk, nu, kurš tad ir atbildīgs, tad izrādās viens ir uzzinājis no mēdījiem, otra amatpersona arī tikai no mēdījiem uzzinājis.
Kā tā? Viņi visu komplimentē medijiem. Medija labāk zina nekā jau mēs. Bez šādiem komplimentiem mierīgi varētu dzīvot. Jā, nu šis nav... Nu, tieši tas ir tas reputācijas jautājums. Bruņoties spēki ir mūsu drošības garants. Un nevar būt, ka visi, kas pārvalda un kas uzrauga šos procesus, uzzina kaut ko no medijiem. Es domāju, jo pa šādu vienu tekstu, ka tu kaut ko uzzini no medijiem savā amatā, pa to vienu jau varētu būt iespējams, kad jāatlaiž. Jūs domājat, kādu atlaidīs? Es domāju, ka nu, atbildīgi jau būs, tad nebūs tā, kad būs sekretāri, kur nepareiz līgumā ierakstīt 220 miljonus. Jā, tomēr... nu, tiesības sargājošais iestādes arī, protams, strādā. Vēl pāris jautājumi, burtiski tuvojoties sarunas noslēgumam. Skultes sašķidrinātās gāzes termināls. Uzņēmējs prasīja, nu, pēc visas spriežot, krietnas garantijas no valsts. Valsts pateica, ne, garantijas nedos, bet toties ir nu, plānā iespējams, ka pašiem valstī piesaistot citu investoru būvēt tad tomēr to termināli. Kā jūs prognozējat? Uzbūvēs būs tuvākajos gados mums savas sašķidrinātās gāzes termināls. Un vai tas nepārvērtīsies par otru OIK? Es ceru, ka būs. Un te ir vien tāds fundamentāli loģisks princips. Tātad mums ir valsts ražo elektrību un enerģiju no gāzes. Mums valsts uzglabā gāzi. Un tad kāpēc mums tai visam procesam pa vidu vajag ielaist kādu vēl ar garantijām? Vēl, nu, nesaprotam, nu, tam īsti loģikas nav. Jo tad jau būtu jābūt mums visai sistēmai privātai, un tad arī privātie tad tur savā starpā kārtēs. Jo vienmēr tādos mehānismos, kur ir daudz valsts iestādes vienmēr, un kad pa vidu kāds privāts mēģina iestāties, nu, tad tur rodās virspēļņi, kas varētu būt pretrunā sabiedrības interesēm. Un noslēdzot šo sarunu, mums ir atlicis jau patiesībā ļoti neilgs laiks līdz nākamā prezidenta vēlēšanām, bet tāds pārsteidzošs, klusums šobrīd ir prezidents pašreizējais Egils Levits it kā ir paudis gatavību palikt šajā amatā, bet te pašā laikā šķiet īsti koalīcijas atbalsta viņam nav. Kā jūs vērtējat, kādas ir pašreizējā prezidenta izredzes saglabāt šo amatu un vai iezīmējas šobrīd kādi vēl citi kandidāti neoficiāli? Dažādi spekulācijas ap Uldi Pīlēnu apvienotā saraksta neoficiālo līderi par Valdam Brauski vai Baibu Braži. Vai jūs redzat kādus vēl citus kandidātus? Nu, es domāju, ka tā lielā problēma, ka politiskā elita ir negatava situācija, ka prezidents kampaņas laikā priekšvēlēšana savas nevis iegūst balsis, bet zaudē balsis parlamentā. Un cik politiskā vidē runā, viņam pat vairāk nesanāk 49, bet tur tikai 46 balsis. Un šādā situācijā jāsaka tiešām domāt par nopienu kandidātu, un tāpat laikā prezidents pat neizvirzās kā kandidāts. Nu, viņš tā kā gatavs tā kā kaut ko, nu tad pasaka, es kandidēšu un meklēju balsis, kas man izvirza. Bet šis process ar tā tiek drusku nomuļāts. Un es domāju, ka tas arī attur jebkuru citu nopietnu kandidātu, jo nu, jebkurš skaita balsis un grib saprast. Un es domāju, ka tomēr viens no tādiem punktiem būs atskaits, kad prezidents galā beidzot pateiks, vai tad viņš kandidē vai nē, nevis gaida. Kā viņš retoriski pateica ļoti īpatnē, ka viņš gaida, kā tad būs priekšlikums. Nu, kāda var būt priekšlikums? Tu esi prezidents. Tu esi priekšlikums, nevis gaida, ka tev kaut ko kādu priekšlikumu. Cik daudz interesanti notikumu mūsu sagaida maijā? Daudz, es domāju. Es domāju, ka kampaņa būs interesanta prezidenta vēlēšana. Es domāju, daudzi sakairināti ar iespēju pacīnīties un iegūst šo